Tā. Labrīt, labrīt. Tā. Man ar to aci. Es redzu labi tagad. Nu rīt, nu tas trešā diena. Šķiet bija. Kurš datums šķiet ir jau. Neko vēl cies datums. Labi, trešā diena. Vakar vēl tā. Nu asums jau no rīta paši. Viss ok. Nē, labi, viss ok. Dzīvošu. Es dzīvošu. Šitās man atrāds ir, jā. Kafijas. Kafija jau stājas. Man ir bišķi ieplēšu tvaiku. Tā, tvaiku ieplēšu bišķi. Tā. Tā man kafija. Tā. Protams, es kā filtru izmantojās. Man izmantojās dvielis. Jābūt skatās, man nav vienkārši. Es lepkāds uzsils, tad viņš augsts kafijas nāk. Labi, pēcām. Ok, super. Super, tā, kafija. Tā jau baigi labi. Super. Nu? Viss baigi labi. Super. Ārā rudens. Man novērtēt. Uzstāties. Kā viss sarkans. Rudens, tie koki te projām vēl. Super. Sestdiena. Pūkstens ir no pusdrīz plus desmit. Es jau piecēlos ļoti agri, bet no. Bet vienalga. Papilikšu to sakanu lūtu pilikušu. Tieši nebija pilikts pie tiem mājām. Nu, smuki, smuki. Nu tā, svētdiena, 16. oktobris, 2016. gads. Viņš ir tagad garām. Ārā 0 grādi. 0 grādi. Plus viens, plus viens. Tā, pasīsimies savu aci. Redziet, man acs, acs, nu rīt bija ļoti labi, nekas nesāk, nu bišķi jau viņi tur kaut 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 sarkad ir. Jūtos lieliski, tā, mums te ir, amana jēslēgs.
No, kontakt pilota. Viņš jau silda. Nu, iziet ūdens cauri. Un tā. Es pa to acis baigi uztraucos, bet nu, vai pie ārsti iet, liepājāt man kāds divi acu ārsti, vienām pie viena ļoti gara rinda metalurgā, un viens ir, kas ir poliklinikā. Es poliklinikā esmu straumā bijis kaut kur bērnībā. Man tur man bija metāls skaborgas, rauts ārā ir. Nu, es vienkārši tur skatījos pie virpas strādāju, tur bija kaut kādu 12-14 gadi, jā. Pie šmidļu un tur, nu, vai? Jā, tu vai. Un jā, un nu, kā jau būtu strēļas traumas, būtu, nu, būtu brauktas, bet, nu. Es tur, tāds ģinātors, ko es ārstējos, es apstroju vienu minūtu, apstroju, bet man uzreiz, ka apstroju, paliek miglaini pildi, es nubijos, nekā, nu tā, nu tā miglaini, bet man pārgāja acis pulsācija, man tad visāk acis pulsēja, tā, pārgāja pulsācija, viss vienkārši, nu, samiglojās, pēc tam visi, bet vienkārši pēc tam vairs acis nepulsēja, varbūt, ka līdzēja arī tas, tā. To gribēju visu pateikt. Labs laiks, labs garīgais. Nav izaprāts, ka šis testējās, ne tagad. Baigi farši.